Čau, Linda! Čau! Čau, peldošā Linda! Linda šobrīd atrodas peldošajā darbnīcā, jo ir iemesls, vai ne? Jā, ir pavisam nopietnas un jauks iemesls, jo šovakar prezentēsim jauno dziesmu, ir jauno radio singlu Hipnotājas. Ko tu pat par šo singlu domā? Ko tu ar šito gribēji pateikt, Linda? Patiesībā es gribēju pateikt ar visu albumu, jo tieši Hameleons kā būtība ir tā, kas man ir vistuvākā. Un šī ir viena no Hameleona dabām, jeb šķautnēm. Lūk, sieviete, vīrietis, attiecību maģija, hipnotisks spēks, enerģija. Un tieši šādā atmosfērā arī mēs šeit šokaram atrodamies uz uzpādošās salas. Šeit mums būs ciemos vienīgais Latvijā sertificētais hipnologs. Un pastāstīs, kā tad tieši hipnoze iedarbos uz cilvēku un kā tieši mūzika spēj iedarboties uz cilvēku. Lai mēs varētu sākt, jums jāzina, kurš tad būs tas, kurš jūs iesvētīs šajā burvīgajā hipnozes zinātnē. Lasu. Latvijā vienīgais Eiropas hipnopsihoterapijas asociācijas pārstāvis psihoterapeits pedagoģijas maģistrs Aivis Dambrovskis. Lai mēs būtu par hipnozes vēsturi un par to, kāds noteikti mūsdienās un vispār, kas tad ir hipnoze, no kurienes viņa nāk, kāpēc viņa ir un kāpēc viņa ir aktuāli. Viņa ir daudz mīta, apvīta, piemēram, trans, kas ir viena no hipnozes galvenajām sastāvdaļām. Tas ir no franču valodas prancir, apziņas stāvoklis, kas rodas automātiski, izpildot sarežģītas uzvedības aktus, īsākā vai ilgākā laika posmā, neanalizējot to, kas notiek apkārt. Hipnoze jau ir dziļāka situācija, kad jau mēs apzināti arī veicam kādas izmaiņas. Tas ir izmainīts apziņas stāvoklis, kas raksturojas ar apziņas lauku sašaurināšanos un strauju fokusēšanos uz iedvesmojuma saturu. Kājas paliek siltas, sajūt rokās ieklūst siltas, visas domas kumot palāk. Kurš jau vēl neviens tāds, un sajūst kā krāsas ietekmē jūs. Tā jūs varat pateikt savu jūtību. Kā cilvēks var ietekmēt cilvēku? Savu cilvēku, savu gaisu. Bet dāmas un kungi, tagad pirms lekcijas jūs ir iespējams šis burvīgais atlaisējs. Mēs pārējām no prakses pie un tādā teorētika praksa. Lūdzu izmantosim šo burvīgo atlaisiešanai. Esiet lūdzu godīgi cietni kāds cietni. Ļoti vaļā, ka mēs jums tik un tā nedaudz neuzticamies, mēs arī slēdzi gaismu. Set on the sex tonight, but I
kundalīni un notālīni. Atmals ir nevis, jo mēs Visiem, kam patīk labu mūziku, kam patīk mums tie sajūtas, kas mīl, kas ir dzīve, kas sajūt mīlestību, kas sajūt kaisu, iekā, un visu, kas ir cilvēkā dzīves. Un, ko, es domāju, ka ilgāk mēs arī neuzkavēsimies un dosimies izbaudīt mīles dzerēt, vīnu šampaniņu, slīku un turpināt šo vakaru pozitīvā viesu. Paldies, ka esmu.